Iedzīvotāju intereses ir dažādas. Kādam svarīgi prezidentam nodot savu ierosinājumu kādas komitejas izveidei, vai citam pārrunāt aktualitātes politikā vai finansējumu piešķiršanā. Savukārt citam varbūt tā ir pirmā iespēja personiski satikt Latvijas valsts prezidentu Raimondu Vējoni, paspiest viņu roku un nofotografēties. Tomēr galvenokārt iedzīvotājs satrauc kādu konkrētu problēmu, tās risināšana vai vismaz tās aktualizēšana. Es kaut kā ļoti gribētu, lai mani sadzird, ka šiem bērniem vajadzētu vismaz kā bērniem būt līdzīgiem. Tas atbalsts būtu jānāk no valsts, lai tad visiem neatkarīgi no tā, kur tu dzīvo. Vai tu dzīvo Rīgā, vai tu dzīvo Valmierā, vai Bedarīnā, vai kur. Tev ir vienāds atbalsts, ja? Un tad nebūs. Augļu vecākiem jādomā, ko pa to naudu vai ko šo naudu, ja, tad varēs vienādi izmantot. Dienas pirmajā pusē prezidents viesojās Valmieras uzņēmumos, tikās ar pašvaldības pārstāvjiem, un arī šī tikšanās ar iedzīvotājiem, kā atzīst Raimonds Vējonis par Valmieru kā pilsētu atstāja vislabāko iespaidu. Es vēlreiz pārliecinājos, ka Valmiera pilsēta, kas atbalsta uzņēmējdarbību, kas atbalsta izglītību, un Valmieras pilsēta tiešām ir pilsēta ar lielu attīstības potenciālu. Iedzīvotāji sarunai bija sagatavojušies un interesi par šādu tikšanos izrādīja arī jaunieši un studenti, kuriem aktuāls konkrētas problēmas. Es esmu novērojusi pēdējā gada laikā, ka tiek nodarbināti draugi ir arī paziņas, ka netiek ņemt jaunu speciālisti. Es šobrīd runāju par sevi. Varat nodarbināt mani valsts kanclējā prezidentu darbā? Piemēram, Andrejs Lucēns no Butnieku novada tieši valsts prezidenta rokās nodeva priekšlikumu par nepieciešamību dibināt komisiju, kur nodarbotos ar Latvijas lauku teritoriju apdzīvotības problēmu izpēti un risināšanu. Protams, tika pārunāts arī aktualitātes valsts pārvaldē un īpaši veselības nozarē ņemot vērā to, ka valsts prezidenta vizītes dienā bija demisionējis veselības ministrs Gunts Belēvičs. Šodien ir demisionējis ministrs un es ļoti ceru, ka valdības vadītājs piedāvās parlamentam jaunu veselības ministra kandidātu, lai pēc iespējas ātrāk apstiprinātu, jo mēs nevaram veselības nozari atstāt bez šīs politiskās vadības, tātad bez ministra, jo tur ir jāpieņem vienkārši lēmumi. Raimonds Vējonis atzina, ka to, cik veselība un tās uzturēšana ir svarīgi, izjūtas arī viņš pats. Līdz ar to tas palīdz uz jautājumiem un tēmām, kas saistīts ar šo jomu, skatīties nedaudz citādāk. Protams, tas ir valdība labāk zina, kādus lēmumus viņi ir pieņēmusi, bet tai pašā laikā, ja mēs runājam par daudzām problēmām, tad, protams, nav vēl līdz galam visas problēmas atrisinātas, kaut arī obligātās veselības apdrošināšanas sistēmas ievieš. Ir rindu problēmas, veselības pakalpojumu pieejamības problēmas, tā kā, jebkurā gadījumā tas nav slikts novērtējums Belēviča darbu, jo tās problēmas ir krājušās gadiem, bet jebkurā gadījumā tās ir aktuālās problēmas, kas skar katru no mums, un mēs esam ieinteresēti, lai pēc iespējas ātrāk šie lēmumi tika pieņemti. Un tas arī tiks prasīts no jaunā ministra, lai šie lēmumi būtu. Tikšanās laikā iedzīvotāji ar Latvijas valsts prezidentu diskutēja arī par valdību, tās darbību un drošības jautājumiem, kā arī citām aktualitātēm.